Smilšu kultūras simpozija vēsture Ventspilī nav sena, taču jau iemantojas labu tradīciju. Šovasar festivālā piedalījās mākslas skola audzēkņi arī no Aizputes, Kuldīgas, Tukuma, Ķekavas un Priekulas. Līdzās ar viņiem arī individuāli mākslinieki un ģimenes. Viņu vidū arī mākslinieki no ārvalstīm. Lūk Tomass, viņš kopā ar savu mākslas skolas audzēkņiem atbrauc ciemos no Lietuvas. Viņam šī nav pirmā reize, kad piedalās simpozijā. Ir interesanti. Piedalos festivālā jau otro reizi. Arī mani audzēkņi izjūt ko jaunu. Tā ir laba pieredze. Šeit ir patiesi lieliska atmosfēra. Šī gada festivāla temats – jūras tāls, jūras tuvs. Kopā festivālā piedalījās 9 pedagogi no dažādām mākslas skolām. Šāda simpozija gūst pieredzi un tāpēc arī pašai. Es skatos arī mūsu skolas audzēkņiem ar interesi piedalās smilšu festivālos, jo tas ir kaut kāds cits darbs, no kā var materiāls, no kā var veidot skulptūras. Laiks patīkams, saulīte, tā kā te gan pieredze, gan atpūta pie jūras, tā kā varētu teikt divi vienā. Ja. Es konkrēti taisīšu laivu, kas ir apaugusi ar tādām kā ūdens zālē. No kā radas ideja? Ai, es pat nezinu vienkārši. Dēļ nosaukuma laikam, dēļ tās tēmas, kas ir dot. Darba veidošana sākās jau pāris dienas pirms festivāla kulminācijas. Tā ir tā saucamā demo skulptūra. To šogad veidoja tēlnieks no Holandas Sikke Barts Frīlings. Pēc viņas stāstītā, mākslinieks nodarbojas ar skulptūru mākslu jau vairāk nekā 40 gadus, strādā ar dažādiem materiāliem. Galvenokārt tās ir smiltis, reizēm arī ledus. Dažkārt veidoju skulptūras arī no akmens un bronzas. Lūk viesmākslinieka radītā skulptūra. Tā ir dots simboliski pazīstams nosaukums – klīstošais holandietis. Tā ir sena kuģa skulptūra, klīstošais holandietis, kurš balsoties uz vēsturisku leģendu, jūrā gāja 18. Gadsimtā. Jā, es esmu Ventspilī pirmo reizi, un man šeit ļoti labi patīk. Pludmales smiltis ir lieliskas. Ne tikai bērnu, bet arī pieaugušo uzmanību piesaistīja Liepājas mākslinieka Krista Erba radītā skulptūra. Pēc liepājnieku vārdiem viņš savu darbu ir veltījis savam krustdēlam. Viņš man visu laiku līdzi. Viņš man mugurā visu laiku ir. Tā ir man dāvana no krustdēla. Bet kā ir ar smiltīm? Kā ir Ventspils smiltis? Nekāda vaina. Ja māk viņu sagatavot, var strādāt. Kopumā simpozijā tika radīts 18 skulptūras. Par konkursu uzvarētājiem atzina Ķekavas mākslas skolas komandu.